Turisma nozare ir viena no visskartākajām industrijām COVID-19 pandēmijas laikā. Slēgtās valstu robežas strauji samazināja ceļotāju skaitu, tika apturēta turistu plūsma, tādējādi ienākumus samazinot vairāk nekā uz pusi, daļai uzņēmēju līdz pat 90%, taču teju trešā daļa nodarbināto turisma nozari pametuši. Lai arī šobrīd situācija nedaudz sāk uzlaboties, uzrunātie RTV ziņām atklāja, krīze turpinās, un kad tā varētu beigties, nav nojaušams. Mēs neesam labā situācijā. Šogadu nevar salīdzināt ne ar vienu gadu, jo tāds gads, man liekas, kā šis nav bijis vēl tik slikts. Ko var salīdzināt ne ar pagājušo gadu, jo pagājušā gadā bija pilnīgi pretēji. Vasara bija viena no labākām vasarām turismā. Tas skaidrojums ar sabiedrības vēlmi apceļot Latviju, taču šogad šī interese jau esot mazinājusies, kā arī radušās iespējas ceļot uz ārzemēm. Taču ārzemju turistiem, kuru skaits šogad samazinājies par aptuveni 70%, Latvija vairs nesot izdevīga, jo kamēr citviet ierobežojumi tiek atcelti, mums tikai pastiprinās. Rūdens bija tas laiks, kad mums ļoti daudz pienāca ziņas un jautājumi, kas jums notiek, kā jums pandēmija, jums ir tagad lockdowns, kā tas vispār var būt? Mums ir viss beidzies. 2021. gada aktīvā turisma sezona bijusi vien nepilnus 5 mēnešus. Pārējais laiks pavadīts stingros ierobežojumos, taču daži šo laiku izmantojuši, lai pilnveidotos un sasnieguši tik lielu apmeklētāju plūsmu, par ko kādreiz varējis vien sapņot. Varbūt pazaudējam šos te ārvalstniekus un būs mums pēc tam vairāk jādomā, kā viņus dabūt atpakaļ. Jā. Bet vietējais turisms ir audzis. Ar vietējā turisma piedāvājumiem mēs varam spēcināties un attiecīgi tad, kad mēs varēsim ārvalstu turistus sagaidīt, mēs jau būsim ar gataviem piedāvājumiem. Ir objekti, kas šajos 5 mēnešos ir sasnieguši to pašu, ko 19. gadā visa gada garumā. Tā kā ļoti dažādi, es domāju, nevar vērtēt ar vienu mēroklu tas, ka, protams, ir ļoti slikti, jo mums nav šo ārzemju iebraucēju. Ja kādreiz igauņu mašīna bija tiešām katra trešā vai ļoti, ļoti daudz, ko mēs redzējām Alūksnes ielās, tad, ja tā salīdzina, tad īstenībā viņu nav. Bet mēs esam tur, kur mēs esam, un mēs tiešām mēģinam pielāgoties. Taču visiem pielāgoties situācijai nav iespējams. To atzīst arī viesumājas īpašniece Daina Medne. Šogad noorganizētas uz pusi mazāk kāzas nekā ierasts. Pašlaik to ļoti, ļoti jūtam, ka ir ļoti pieprasītas tieši mazās namiņi, kur var ģimenīte uzturēties. Namiņi mums iet, bet toties lielā viesumā ir tā, var teikt, jā, tā stāv mums tukši. Parasti ir tā, ka vasarā gandrīz nopelnam naudu priekš ziemas, jā, tas šogad to ļoti izjūta tomēr, kad pusvasara, jā, nekas nenotika. Kā uzsver Inese Šīrava, turisma nozarē strādājošie no valdības sagaida skaidru rīcību attiecībā pret ieviestajiem ierobežojumiem, tostarp aicina neslēgt robežas un nepārtraukt pakalpojumu sniegšanu, kā sākotnēji tika solīts. Nozarē ļoti daudzi darbinieki, uzņēmumi ļoti atbildīgi izturējās gan pret šo te vakcināciju, gan arī epidemioloģiski droši šos pakalpojumus sniedz, un viņi arī sagaida, ka šeit nosacījumi arī no valsts puses paliek tieši tādi paši, kā arī sākotnēji bija minēts, ka varēs pakalpojumus sniegt šajā zaļajā režīmā. Bet, kā mēs redzējām, tad sākoties arī ārkārtējā situācija un mājasēdē, tad atkal šie te nosacījumi mainījās. Tā kā, tas arī, es domāju, ir tas, ko uzņēmēji šobrīd sagaida. Godīgas spēles noteikumus. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.